Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija ir apstiprinājusi uzņēmumu Ūdeka sagatavoto ūdensapgādes pakalpojumu tarifu projektu. Tarifu izmaiņas ir saistītas ar viena kredīta atmaksas pabeigšanu, enerģijas izmaksu samazināšanos un dažādu pakalpojumu, materiālu un cita veida saimnieciskās darbības izmaksu pieaugumu. Neskatoties uz pieaugošajām izmaksām, Ūdeka atrada iespēju tarifu nedaudz samazināt. Uz šī fona, tad, kad pieaug gan dažādu pakalpojumu izmaksas, gan darba spēka izmaksas, gan arī dažādu citu pakalpojumu, degvielas izmaksas, mēs centāmies to tarifu uzturēt apmēram tajā pašā līmenī, un tas arī izdevās. Un faktiski pateicoties tiem darbiem, kas tika izdarīti 23. gada beigās, tas ir uzstādot saules paneļus, gan apdzīvoto stacijā, gan notekūdeņu attīrīšanas iekārtās, gan arī nomainot dažādas iekārtas uz daudz energoefektīvākām. Tas ir tādas, kuras tērē mazāk elektrību. Ja. Bija izdevies tātad pagājušajā gadā ietaupīt elektrību uz gandrīz 30%, un tas, protams, mums deva arī iespēju pat tarifu ne tikai atstāt tādā pašā līmenī, bet daudz tas nav, bet uz 2 eiro centiem arī samazināt. Energoefektivitātes uzlabošanas projekta ietvaros uzņēmums Ūdeka uzbūvēja 2 saules elektrostacijas. Viena atrodas netālu no ūdens attīrīšanas stacijas Talsu ielā, tajā ir uzstādīti 196 paneļi, un otra ir pie notekūdeņu attīrīšanas iekārtu kompleksa Cintaru ielā. Tajā ir uzstādīti 446 saules paneļi. Nomainīti arī 2 kanalizācijas sūkņi sūkņu stacijā Muitas ielā. Uzstādītie notekūdeņu sūkņi ir jaunākās paaudzes viedās un energoefektīvās iekārtas. Papildus enerģijas taupīšanai tie nodrošina efektīvāku un kvalitatīvāku notekūdeņu atsūknēšanas procesu. Tagad energoefektivitātes pasākumos mēs īsti neko vairs neplānojam, jo tā izdevība un tās vietas, kas bija iespējas salikt, mēs arī salikām tos saules paneļus. Tagad ir ministrija strādā pie kritēriju izstrādes, un es pārredzu, ka tuvākajos mēnešos tiks arī izsludināti kā noteikumi, un tad mēs strādāsim jau pie iesnieguma rakstīšanas uz jauno Eiropas Savienības līdzfinansēto fondu piesaiste. Tur atbalsts būs vairāk tendēts uz notekūdeņu attīrīšanas iekārtu efektivitātes uzlabošanu. Un šī projekta ietvaros mēs plānojam nomainīt arī notekūdeņu attīrīšanas iekārtās, konkrēti notekūdeņu atūdeņošanas iekārtas, esošās centrifugas. Un arī tad, faktiski, pēc šī projekta būs atkal jūtams elektroenerģijas samazinājums, jo, piemēram, esošās centrifugas tērē 30 kWh, ja, tad tās nākamās plānotās, ko mēs plānojam uzstādīt, tērēs tikai 3 kWh. Ja, tas ir 10 reizes mazāks elektrības patēriņš. Tā kā mēs ejam dažādos veidos uz elektrības samazinājumu. Jaunie tarifi Ventspilī stāsies spēkā šī gada 1. februārī. Ūdensapgādes pakalpojumu vispārējais tarifs būs 2,25 eiro par kubikmetru, bez pievienotās vērtības nodokļa. Apstiprināts arī jauns notekūdeņu attīrīšanas tarifs, kas būs 0,65 eiro par kubikmetru. Jaunās likmes tiks atspoguļotas rēķinos, ko iedzīvotāji saņems martā.